Boom! Čamanīks, tautie teins doka, vienīgais Latvijas YouTube idiots. Un dēm! Par ko mēs šodien parunāsim? Spagadīšu, kamēr kāds salogojās, lai pēc tam nekādu jautājumu un lāla lāka, bet šis ir pārējais. Tik es pievienojos padalūties ar video jau laicīgi. Lai cik arī viņu redz, un lai var laicīgi pievienoties, jo man bieži vien nepatīk, man pēc tam jākārtas tās lietas, kas notiek, kad cilvēki, nu, vēlāk pievienojas. Čau, Kārli! Ja kas tavs video bija fascinējoši? Maija, čau! Tātad, ok, es domāju, ka es varu sākt. Jūs noteikti esat redzējuši Artus Kaimiņu video sakarā ar Ainaru Kadišu. Un ja kāds nav redzējis to video, tad es pacentīšos viņu parādīt. Artus Kaimiņš KPV sanāksmē, ja? Izteicu tādas te frāzes. Runājot par ekonomiku, runājot par labklājību. Esmu saņēmis ļoti daudz dīvainu ziņu. Parasti es gribu, lai jūs vienkārši šito noskatīties sākumā. Šis bija pēdējās tā kā divās nedēļās nedīkumājās no lietas. Tas bija tāds kaut kas tāds. Jā, davai pie lietas. Nevar īsti sēdēt uz stāvu. Ano. Vies, kurš sēž pie ministra kabinetu, nevar īsti sēdēt uz stāvu. Viņam viss ir slikti. Pulcēt cilvēkus, kuriem arī viss ir slikti. Un te es gribēju lūgt parlamentārajiem sekretāriem aplēst ministrijas apakams prošām, ja nav tā, ka pieņemsim, nu, ka mēs nezinām, ka ir tāds kungs pieņemsim, ka ir tāda problēma, kā viņi tiek stāstīts, ka viņi ir tas vai tas paši, visi zina, kas tur kur ir. Un šeit rāpēc es gribētu tiešām paņem mikrofonu, uz vienu minūti, mēs dodam mikrofonu. Paņem mikrofonu un ievērojot, viņš nemaz viņam nedos vārdu, bet ne pat to stāst. Par to, ko mēs izdarījām, ko mēs izdarījām, gan kā, nu, jo te ir savādāk, nu, var iet un čīkstēt un teikt, vai ne, tev ir slikti, tev ir tiešām, tev ir augsts, tu negribi ēst burgeri, negribi burgeri, bet kas tev sāk, tu nemaksā no dokļus, bērniem mums arī nemaksā, un tagad tu nāc un šeit nevar tā darīt. Tas nav forši, bet var viņam dot palīdzību. Un tā palīdzība būtu tā, tu nemaksā nodilu, mēs tev pietrūkst naudu, cik tev vajag, es nedienu šeit. Vienīgsē, vai ne? Un tad viss burkciens ir bada streikā. Ok, ja? Tātad tas bija... Tad tā bija tā pirmā daļa. Es esmu pierakstījis, pa ko es gribu parunāt un ko es gribu pacelt, lai nedaudz mana doma būtu skaidrāk. Tātad pirmais jau tas, kad Artus reku. Alimentu nemaksātājs, nodokļu nemaksātājs, ja? Es gribu nedaudz palasīt no pietiek.com pašā Ainara Kadiša skaidrojumu par viņu situāciju. Un jūs noteikti, nu, tie, kas redzēja panorāmu, jūs noteikti redzējāt to meistarīgo gardarbu no LTV, cilvēkiem, ja? Ainārs Kadišs ir sievis sitējis, alimentu nemaksātājs un kas tik vēl viņš nav. Es jau minēju, tad, kad es biju tur uz vietas, Ainārs viens no mierīgākajiem cilvēkiem, kurus sastapis. Es esmu trakāks, ja, tīri pašā savā uzvedībā. Ja. Tāpēc, nu, man tas ir tā, nu, es skeptiski uz to skatos. Bet es nolasīšu to, ko viņš rakstīja tajā pietiek.com. Pirms vairākiem gadiem sievas personības izmaiņu dēļ izira mani ģimeni. Kā parasts Eiropā, neskatoties uz visiem maniem iesniegumiem un protestiem, bāriņties un tiest, lēma bērns atstāt mātē. Arī manu māju. Te es gribu piezīmēt. Jūs noteikti zinat personīgi kādus gadījumus, kad sievietes manipulē ar dažādu informāciju, lai panāktu tiesā savu. Ja? Teiksim, ja sieviete zinās, kad vīrs kādreiz uzpīpēja zāli, tad tiesā viņš būs narkomāns, ja, un ārprāts kāds viņš būs briesmīgs. Ja, kā šeit jautājums ir pa māju, un
sieva grib iegūt pilnvērtīgi, piemēram, mainā ar māju, tad viennozīmīgi ir izdevīgi pateikt, ka viņš palaiž rokas un tā tālāk. Ja. Un tiesas, kā jūs būs novērtējuši, nu 98% gadījumu nostājās sievas pusē. Ja? Tas ir, nu, tā ir tā mūsu vienlīdzība. Tas būtu, par ko feministiem patiesībā būtu jācīnās, bet ne par to es tās. Tad Artus dzied līdzi Latvijas televīzijas, teiksim, tai idejai. Ja? Un nomelnoja Ainēru Kadišu. Viņš teica, ot, rekustēsies vīrs, kam visi slikti. Es gribu atgādināt, ka Artus, tu biji pats no tiem, kurš savā laikā suņu būdā teica, ka visi slikti, bet tu, atšķirībā no citiem, solies to mainīt. Ainārs gāja un stāvēja, un viņš negāja un nestāvēja tikai pa savu ideju. Situācija Ainēra gadījumā, nu arī tas alimenta nemaksātājs un nodokļu nemaksātājs, kapitāla pieauguma nodoklis. Tas kapitāla pieauguma nodoklis ir kapitāla aktīvu, pārdošanas un iegādes vērtības starpība. Ja? Respektīvi, viens šeņiem mantojumā īpašumu, kadastra vērtība, nu, šitā var izdomāt. Ja? Un tu būs parādā nodokli. Mūsu valstī nodokļu sistēma pat pa sevi ir viena no drausmīgākajām Eiropā. Ainārs ieņēma pilsonisku pozīciju. Tā rezultātā, nu, ar viņu mēģināja, kā teica Latvijas televīzijā, sazināties, ja? Jā, viņi mēģināja caur EDS sazināties. Netika advancētam cilvēkam kā Ainēram nebija iespēja, protams, atbildēt uzreiz un tika nobloķēta konta. Un viņš tika pārvērsts valsts rokām, tika pārvērsts arī par alimentu nemaksātāju pēc būtības. Ja? To Artus un to LTV aizmirs izstāstīt. Nu, tāpēc, kad ir izdevīgi to aizmirst izstāstīt. Tas ir pirmā daļa, ja? Ko es gribēju pacelt. Paldies Dievam, ka tagad šo visu ir pārņēmis Roberts Klimovičs. Robs ir ļoti, ļoti gudrs čalis. Un es ceru, ka, teiksim tā, Ainēra visa situācija iekustināja cilvēkus. Iekustināja vēl to pēdējo cerības stīgu, ka Latvijā var kaut ko mainīt, manā uztverē. Un paldies Dievam, ka tam pieslēdzās Roberts. Čau, dzinter. Paldies, ka tam pieslēdzās Roberts, jo... Tas vairāk nevar tikt pārvērsts par ainās, nodokļu nemaksātājs, alimentu nemaksātājs, nu to tagad būs grūti tā pārvērst. Jā, mums katram ir savu skeletu skapī, jā, visticamāk centīsies nonūnot arī Robertu, ja to vajadzēs. Ja? Bet paldies Dievam, kad tādā veidā, ja, tagad, kad ir pieslēdzies Roberts, un es ceru pieslēgsies citu cilvēku, un es ceru, kad uz maiņām mēs visi tur būsim. Čau, Milgrid. Un es ceru, ka mēs visi tur būsim uz maiņām un būtībā mēs esam izņēmuši no valsts aparāta ieroča aptveres pēdējās lodes, kur viņi varēja šaut šajā virzienā. Ja? Bet es tikai gribēju likt aizdomāties KPV fanātiem, jo es pēc tā visu vēl redzēju šitādu te video. Es nerādīšu to meiteni, varbūt viņi negrib tā, lai es pēc pamoju vai kas, lai gan ir noskatījies. Es nobalsoju par KPVLV, jo es ticēju Artusam Kaimiņam, es ticēju Aldim Gobzemam, es ticēju, ka ir Jā. Es gribu atgādināt jums visiem, ja, tiem ticētājiem. Jūs nepiečakarēt, jūs paši izvēlēties tikt piečakarēt. Ja jūs apskatīsties manus video gadu iepriekš, pirms vēlēšanām, jau es teicu, kad Artus Kaimiņš, tas ir Mēronī projekts, kad Artus Kaimiņš uzmetīs visus. Un es teicu, ka KPV vēlētājiem būs kauns. Es patiešām ceru, ka tagad KPV vēlētājiem ir kauns. Un redz, cik dīvaini sanāk. Artusam Ainārs Kadišs ir cilvēks, kam visi slikti. Artus gan nav iestājies pret OIK, kā viņš sākotnēji gribēja. Artus nav iestājies par koalīcijas padomes samazināšanu, kā viņi sākumā ar KPV solī. Viņi pat savā starpā strīdās un nevar atrast kopīgu valodu. Cik zīmīgi. Cik fucking zīmīgi. Bet tiem, kas noticēja, Artusam un KPV, es gribētu, lai jūs uzdodat sev jautājumu. Vai šīm nebija jābūt pēdējām vēlēšanām, kad jūs vēl cerat, ka šajā koruptajā sistēmā, koruptajā vēlēšanu sistēmā, koruptajā valsts aparātā, koruptajā knāba, drošības dienesta pārvaldē un tā tālāk, kad nav jēga balsot.
es ceru, ka tā būs pēdējā sarkanā līnija, nu, līdz kurai jūs aizgājāt, bet tālāk jūs neies. Es ceru, ka jūs pie Eiroparlamenta nākošām pašvaldības vēlēšanām un saimas vēlēšanām, kad jūs bojkotēsiet. Ja? Tas ir viens. Visticamāk jau, ka nē, jo savā laikā, tad, kad cilvēki brīdināja par kaimiņu, tad visi tie brīdinātāji bija sliktie. Es cik daudz saņēmu heitu un cik daudz visādākas pretklips dabūju klausīties, tikai tāpēc, ka es izteicu savas aizdomas. Ja? Un es aicināju cilvēks vienkārši nu, domāt, uzdot jautājumus. Es neteicu pat, ko domāt. Es lieku uzdot jautājumus. Cik bija tādi cilvēki, kas no jums uzdeva jautājumus. Un tagad jūs redzat, teiksim, Aināra variantā. Ainārs stāv pa mūsu visstiesībām. Stāvēja, ja? Paldies Dievam, kad Ainārs ir nu, nolēmis pārtraukt vadoties, ja nu, savādāk tas varētu beigties diezgan bēdīgi. Un atkārtošu vēlreiz, es ļoti uzskatu, ļoti lieliski, kad Roberts pieslēdzies tam visam klāt. Es pat skatījos, pat Lotārs taisās tur iet. Nu, man Lotārs liekas tāds lauka puika, kas ir audzis zem cūkas pakaļs, un viņš vispār par politiku neko nesaprat, viņš tikai... Viņš knāpumāk teikumu savārsmot, bet ja pat tādi cilvēki ies, nu, Lotāra pluss ir tas, kad viņam ir vesels bars sekotāji. Tādus arī mums vajag. Labi, viņš nav tas spicākais zīmuls kastītē, ja? Bet tagad ir jānotur sabiedrības uzmanība, tagad ir jānotur sabiedrības tas te vēlme tur iet un piedalīties. Nu, uzmaiņā, ja? Lai vai cik tas ilgi prasīt. Jo tie politiķi, kas solī risināt tās lietas, kur liela daļa ainās, prasī, ja? Paņemsim šitādus te troļus. Mēs naherizēsim. Es neiešu, kur troļiem vairāk ļaust izpausties. Ja? Ja gribat heitot kaut kur citur, taisat savas lapas, un tās, ko es gribu pietiks to huju nodarboties. Bet tāpēc ko es gribēju galvenokārt pateikt? KPV fanātiem, nu tagad es ceru, ka jūs redzat, jūs piečakarējat. Un nevis pat jūs piečakarējat, jūs gribējāt, jūs ļāvāties tam. Ja? Jums būtu tagad jābūt tiem, kuri ir pirmie, pie Roberta. Ja? Ne tikai pie Roberta, bet pie ministra kabineta. Ja? Valdība ir parādījuši šajā visā situācijā. Gan mūsu policijasko valsti, gan savu vienlīdzību, gan pērkamos mēdījus. Kaut lai tas jau ir iegūmis. Ja? Un nevelti tagad tas būs joks uz nākošo Latvijas simtgadu. Cik policistus vajag, lai nojauktu telti? Sešas, lai aizvāktu protestētājiem, trīs, kuri salauž telti. Fucking brilliant. Tā tikai pie mums var notikt. Tā kā skumji, kad KPV jūs tā piečakarē, man tas nav nekāds pārsteigums, es būtībā jūtos tikai priecīgs, bet paldies Dievam, ka mums tāda cilvēka kā Robis, ka mums tāda cilvēka kā Ainārs, un tur ļoti, es arī teiksim, kad biju tur uz vietas, man ļoti pārsteigts tas cilvēka pozitīvisms, un teiksim, tie, kas zina mani no internetē, kad cilvēki nāca klāt un teica daudz labas vārdas, ja. Ļoti patīkam. Man savukārt šitā visa situācija ir iedvesmojusi uztaisīt to visu, nu, teiksim, savu darbību nedaudz nopietnāk. Es jau esmu teicis par to ideju par politiskā improvizācijas teātru, teiksim, ideju, ja? Lai, teiksim, nu, manā uztverē protesti, piketi ir ļoti grūti iztaisām efektīvi. Kāpēc paskaidrošu, ka mēs šeit redzam, ka valsts aparāts mēģina visādākajiem instrumentiem to smacēt un aizliet, ja? Tas ir viens. Un otrs... Tad, kad tu organizē piketu, nu vienpersonas, ko tu var dai jebkur, bet tad, kad tu organizē piketu, tev jāiet un jālūdzās atļauju. Un tas viss ir apstādināms jau pie atļaujas neizsniegšanas. Lūdzu, ļaujiet mums piketē. Ja? Tas ir būtībā kā tagad jādara. Lai gan mums ir noteikts atversmē, ka ikvienam ir tiesības brīvi, bet tev viņš ir jāpiesāk. Ja? Tā nevajadzētu būt. Un tāpēc es domāju, ka vienīgais veids, es šo, nu, teiksim, ministra kabineta ideju es nevienā brīdī negribu kritizēt, tā ir ļoti laba lieta, un tas ir jāturpina, turpinam internetā, teiksim, spamošanu, maksimāli nospamojot, teiksim, katru live streamu no ministra kabineta, teiksim, tā
protesta akcijas, lai maksimāli daudz vairāk cilvēku par to dzird, par to zin. Jo dotajā brīdī, kas mēs esam izņēmuši valdībai visas kārtas, ja? Kamēr tur bija Ainārs, jūs varējāt teikt, ka viņš ir nodokļu nemaksātais, ka viņš ir sievas sitējis. Nu, protams, jūs varējāt sagrozīt to informāciju, kā jūs vēlaties. Dotajā brīdī jums tāda iespēja nebūs. Un jo vairāk tur būs cilvēki, nu, jūs nevarēsiet demonizēt atsevišķu personāžu. Jums būs tagad jāmēģina demonizēt visu kustību. Tas, kas notiek pie mums kabinetā, ir būtībā tas, ko piečakarātie KPV fanāti cerēja sagaidīt. Viņus piečakarēja. KPV fanātiem tagad būtu jānokaunās un vismaz beidzot jāizrāda savu aktivitāti pareizā virzienā. Man ļoti žēl, ka jūs piečakarēja. Es ceru, ka jūs kaunaties. Es esmu dzirdējis no KPV vēlētājiem, ka viņiem ir kauns, un es tiešām ceru, ka jums no sirds tā ir. Ja? Bet mēs nedrīkstam tagad apstāties ministra kabineta sakarā. Ja? Teiksim, Ainārs ir viens no cīnītājiem. Ainārs ir dzelzs vīrs, viņš paliks Latvijas vēsturē, kā tas, kurš sašūpināja tautu. Mums, cilvēkiem, jābūt tiem, kas šo svārstību turpina lielākā. Tas ir tāpat kā nu, svārstiņš, ka jūs esat redzējuši, ka vairāk stāv tās bumbiņas rindā un tu vien iekustini, tad lēnām ar inerci aiziet arī pārējais. Mums jābūt ir tiem, kuri to iekustina, kuri to notur, jo tādā veidā, nu, viena personāža, kā es saku, ļoti viegli diskreditēt. Tagad mēs esam būtībā atņēmuši viņiem visas kārtas. Nu, galvenokārt Roberts ir atņēmis kārtas. Apsīsimies jūs jautājumus. Es sākumā negribēju pievērst uzmanību jautājumiem, lai es nenosistos no domas un tā. Neviens neņem galvā, ka tas bija badestrēks, pat mediķi. Esmu redzējis strīkus 20 dienas, varbūt atceries klopu kamaru, Ainārs Malac, 11 dienas cilvēks, kas nebija gatavojis. Tā jau sauda bija varonība, ok? Dzirdien, kas Krapāns raksta, kāda bija attieksme pret Aināru? Tāda pati attieksme pret visu tautu kopumā, un Ainārs vispirms, piemērs, miniatūra. Jā, perfekti. Ervins Zusevičs. Es nedrīkst Ainārā aizmirst. Veselības stāvoklis ir kritisks 11 dienas. Arī ātries sūdzes taisies personīgā Ainārā ātrijos iestumu. Es saku šitā tevišu visu situāciju. Paldies Aināram par to, ka ar savu pašaizliedzību viņš parādīja pārējiem, teiksim, slēpto sistēmas zobus. Mēs visi tāpat par to zinājām. Bet katru reizi, kad tas tiek lieki atgādināts, katru reizi tas ir ļoti efektīvi. Tas pārējiem cilvēkiem pasaka, ka mēs ejam pareizo ceļu. Es teiksim tā, kad es atbraucu no tām divām dienām, es biju nenormāli pārsals. Visu to dienu, naktu, nākošo dienu nosalstot tajā vējā. Nenormāli. Man vajadzēja, nu, kaut kādu laiku savākt spēks un tā tālāk. Ja? Un tas man parādīja, kad mēs ejam pareizajā virsienā. Man tas ļoti emocionāli aizkustināja, un es tajā vakarā pat arī, runājoties ar saviem cilvēkiem, runāju, ka man ir patiesi prieks, ka, teiksim, es ar savu darbību, ja, tur sešus gadus jau darbojos. Man bija sāpīgi visu laiku, kad cilvēki nepamana to, ko es gribēju pateikt, kam es gribēju pievērst uzmanību, ja, teiksim, tā paša KPV sakarā, ja, cilvēks pļāvuši virsū. Un, kad beidzot, ja, kaut kam tādam notiekot, cilvēks sāka pamanīt viens otru, ja, galvenokārt, teiksim, cilvēkam rūp, Latvija ir daudz. Bet internetā mums jāiemācās, teiksim, tiem aktīvistiem ir tagad savienoties kaut kādā kodolā. Vairākām organizācijām nav visiem jāiet zem viena kaut kādas vienas lielas idejas un lieliem saukļiem. Tāpēc, ka es uzskatu, daudz efektīvāk būs, ja vairākas, teiksim, sabiedriskas organizācijas vai aktīvisti, katrs mauks savā virzienā, nu, apvienojot uz konkrētām akcijām, piemēram, tos cilvēkus, nu, no vairākām organizācijām. Tāpēc, kad jebkuru organizāciju, kas ir liela organizācija, vienu galvu ir ļoti viegli izsist no ierindas, ja tu paņem nocer to galvu. Ja? Bet, ja darbojās vairākas organizācijas, nu, valdībai, teiksim, drošības dienestiem būs grūti cīnīties pret visām organizācijām. Tāpēc es domāju, ka mums jāizveido tāds kā dombiedru kopums, bet dombiedru kopums, kas, teiksim, vieni maucot, nu, teiksim, Valentīns uzskata, ka tur parakst savākšana un tas strādās. Ja viņš tā uzskata, lai viņš mauc. Es uzskatu, ka vienīgais risinājums ir, teiksim, politiskais improvizācijas teātris, teiksim, kreatīva pieeja,
troļļojot sistēmu manā uzturē. Ja? Par to es arī noteikti vairāk pastāstīšu un par tiem scenārijiem un to veidu, kā es to redzu. Ja? Un arī jums, kam ir idejas, nebaidieties un darīt. Lielākais mūsu mīnus, teiksim, ja, kuriem rūp, tas, ka daudz cilvēku baidās. Daudz cilvēku baidās, ko par viņiem padomās. Daudz cilvēku baidās par savām darba vietām. Es zinu, pieņemsim, Ainārā, tātai badstreika sakarā, ļoti daudz pat nevarēju un negribēju ieteikt tos tiešraides ierakstus, tāpēc, ka viņi baidījās, ko par viņiem padomās, vai viņi baidījās, kā darba vietā uz viņiem skatīsies un tā tālāk. Tā kā, nu, mums ir jāmostās. Šitāks, ticamāk, šitā jābūt ir 4.1 atmodē. Tā kaut kā. Īsumā, tas ir viss, ja jums nekādi jautājumi palielam nav, tad palielam, laikam, šajā livestreamā tas būs viss. Tie, kas pievienojas vēlāk, noskatīties livestreamu līdz galam, ja jūs tagad uzreiz nevarēs nošērot pagaidot, ka viņš apstāsies un pēc tam, un tad nošērojat dalīties ar šo te video, nospiežat laiku un sākat paši kaut ko darīt, nebaidieties, paliekat forši.